mana īpašā vieta, kas saistās ar 18. novembri, droši vien, kad ir 11. novembri Krasmalā, un droši vien, ka tas aizsākās vismaz manā reālajā dzīvē 88. Gadā ar Tautas frontes dibināšanu, ar pirmajām manifestācijām šajā te Krasmalā, un faktiski jau nākamās manifestācijas, kas bija 89. Gada sākumā, kur bija vairāk kā 100,000 dalībnieki, tas faktiski tā kā pacēla spārnos un lika saprast, ka kaut kas mainīsies tomēr un mainīsies tā, kā mēs to gribētu. Tanī laikā es faktiski biju arī Padomju armijas zādāts Baltijskara apgabala sporta rotā, un mums bija ļoti daudz lietuviešu un igauņu. Igauņi šīs te izmaiņas sajūta vēl ātrāk, viņi faktiski jau no 88. Gada sākuma jau runāja par neatkarību un reāli, par cik mums tas režīms bija diezgan brīvs, mēs būdami zaudāti, varējam arī piedalīties šajās manifestācijās. Bet tā sajūta, protams, ir neaizmirstama, pēc tam varbūt tādas sajūtas vēl ir bijušas saistībā ar dziesmasvētkiem, saistībā ar mūsu olimpiešu uzvarām vai medaļām lielajos pasaules šajos te saietos, bet jā, ikdienā viņi kaut kur pazūda, un manuprāt, tas bišķiņ arī traucē tai mūsu kopējai virzībai uz to mērķi vai uz to labklājību, ko mēs visi bijām tik ļoti gaidījuši, bet vēl neesam sasnieguši. Mana Latvija ir mana dzimtene, mana Latvija ir manas mājas, mana bērnu mājas, mana vecāku mājas. Mana Latvija ir mana darba vieta, kur es katru dienu daru darbu, lai Latvijā dzimtu veseli un laimīgi bērni, laimīgās un kuplās ģimenēs. Mana Latvija ir vieta, kur cilvēkiem ir jāpadod roka vienam otram, jo ne katrs mēs piedzimstam laimīgajā loterijā. Un mana Latvija ir tā, ko veidojam mēs paši. Un ja mēs katrs padosim savam kaimiņam roku, mēs dzīvosim daudz labākā Latvijā. Mana Latvija ir mana atbildība. Mūsu Latvija, mūsu atbildība.